Labrīt no rīta. Tāda saule spīd. Mēs ar Sāriņu. Nu, kā vienmēr. Pulkstens 7, pirms 7. Sārs tradicionālā vieta, kur grauž zāli. Labi, es viņai ļaušu paēst šeit. Sāriņa, kaziņa. Jā, sanāk, ka es patupēšu un pagaidīšu. Ko es gribēju teikt? Es sapratu, kas man bija. Man bija tas, ka es biju droši vien popkornu pa daudz ēdusi. Un aizkuņa dziedzers, jā, tas visdrīzāk bija aizkuņa dziedzers. Ja tā ir padomā, mums bija tā lielā large siera paka. Lielais dēls izvēlējās. Un tik daudz jau viņš nespēja izēst. Patiesībā viņš izēja diezgan maz. Un es ēdu, un tā siera garšviela jau ir ļoti asa. Jā, es domāju, ka man no tā sasteikojās tas aizkuņa dziedzers. Bet vakarā jau vairs nesāpēja. Tā. Un otrs, mēs vēl bijām tik dažāda kompānija. Nevar Sāru redzēt kadrā. Sārina ēd zāli. Jā, un piemēram, es domāju, cik cilvēki ir dažādi. Mēs bijām 5 pieaugušie, līdz ar to, piemēram, mēs dalījāmies ar kafijas dzeršanas paradumiem un kādu iespēju tas katram atstāja, cikos katrs var dzert, un tas bija tik dažādi, šausmīgi dažādi. Piemēram, viens dzer tikai no rīta, tad tā manu krustmeitu mamma beidz dzert kafiju, 4 ir vēlākais, jo viss sam organisms vienkārši tā kā pretojas pat kofeīnam. Krustmeitu tētis var dzert visu dienu ļoti, ļoti daudz kafijas viņš dzer un arī iedzer pirms gulētiešanas un nekādu iespēju neatstāja un ieiet gulēt 3 un pamost 8 no rīta. Jā. Tad es arī iedzeru pirms miega, bet es eju laikus gulēt. Tik dažādi, tik interesanti tas ir. Līdz ar to, ja kāds komentārs man parādās tāds, kāpēc es vispār filmēju, man ir tik bezjēdzīgi video, jā, tā var būt, jo mēs cilvēki esam dažādi, kas vienam der, tas citam neder. Un tad vienkārši nevajag skatīties mans video un meklēt kaut ko citu. Jā, bet tā kā cilvēki ir dažādi, dažiem patīk skatīties kanālus, kuri viņiem krīt uz nerviem, tikai tāpēc, lai tā kā dabūtu ārā to savu iekšējo rūgtumu. Jā, man liekas, ka tā ir. Es skatos uz kaut ko, satiekos ar kaut ko, kas mani besī, riebjas, izsauc ļoti sliktu dūšu, bet es to turpinu darīt, tāpēc, ka pašam ir neapzināts tas, kā mums katram iekšā ir tas ļaunumiņš, teiksim tā. Tas ir pilnīgi skaidrs, tā ēna. Un tā visu laiku sev piesaka un visādos veidos mēģina tikt ārā. Ja tā ir apzināta, tad mums ir kļūst vieglāk dzīvot. Ja nē, tad ir... tad skatās tādas kanālus, raksta muļķības un tā tālāk. Bet es arī to saprotu, jo cilvēki ir dažādi. Jā, un vakar tiešām es jūtu, ka tas ir tas aizkuņa dziedzers, un es visu ēdu tādu ļoti vieglu. Neēdu cepto šašliku, ne, uzreiz roka tā kā pilnīgi, tāds melna apdedzis. Un man tikai bija tādas pēkšņi aizdomas, ka varētu būt aizkuņa dziedzeris, un tad, ja tā ir, tad vajag atslodzi, kaut ko vaigu un vieglu. Un mana krustmeita mamma ir, ļoti, ļoti gudrs cilvēks. Tiešām, abi vecāki. Mans intelekts vispār nemaz nesniedz tik tālu. Un tur vakar viņa pastāstīja par vienu rakstu, ko viņa bija izlasījusi, un tas ir saistībā ar tēmu, ka mums abām liekas, ka tas skolēnu brīvlaiks ir bezjēdzīgi garš. Un te viņi stāstīja tādu būtisku momentu. Tātad ir 2 veida, kāpēc tas brīvlaiks īstenībā ir bezjēdzīgi garš un rada izglītības sistēmā kaut ko, kas tiešām ir nevēlams. Un ir tā, tie vecāki, kas ir pārtikuši un bagāti, viņi pērk bērniem nometnes. Nometnes maksā ļoti dārgi.
Un tas nozīmē, ka bērns apmeklē pulciņus, viņš iet uz nometnēm, un to visu vasaru viņš pavada ļoti intensīvi un attīstoties. Tātad tajā virzienā, kas viņam patīk, kas viņu stiprina, lasa grāmatas, un tas bērns tā kā tiek uzķūnēts, ja mēs tā varam teikt. Un tad ir tā otra puse ļoti liela, kur vecāki strādā no rīta līdz vakaram, un bērns pārsvarā vai nu skatās televizoru, vai arī iegrims savās datorspēlītēs. Tad tie ir patērē ekrānus. Un līdz ar to, tad, kad viņi atgriežas septembrī, tad notiek tā, ka tie, kas ir visu jau vasaru strādājuši, cītīgi lasījuši, viņi ir tik izsalkuši vēl pēc zinībām un vispār pēc tādas organizētas izglītošanās, ka viņi uzreiz ir gatavi darboties. Bet tie, kas ir slinkojuši un bijuši tādā pilnīgā planktona stāvoklī, līdz novembrim pat nevar attiekties. Un līdz ar to tā distance starp viņiem ir tik liela, kas ir absolūti bezjēdzīgi un stulbi izglītības sistēmā. Un tas ir tāds moments. Un tiešām, ja es tā domāju, tiešām tā skolā arī ir. Cik daudz esmu skolā strādājusi? Kopumā 11 gadus arī esmu nostrādājusi aptuveni. Jā, un varbūt starp visiem maniem skatītājiem ir arī kādi skolotāji. Padalieties, kā jūs uz šo skatāties, uz šo momentu, ko es tikko stāstīju. Un par tādu viedokli. Tas mētelis planda, tā smuki, uz visām pusēm. Plašķi uzvilku šorīt un traucos atkal 5 minūtes pa vēlu. Tad braucu un domāju, pēc vakardienas sarunas vēl ar mūsu draugiem. Pirmā doma, galīgi nav laika, bet es gribu to pateikt, jo pēc būtības es neko nevaru nokavēt. Es varu aizkavēties šajā gadījumā. Pagaidi, pilnīgi pazuda doma. Paskatieties! Sāk domāt par to tanti, kuru man gaidīs, un viss, un aizmirs. Nē, ar mums notiek lietas, kas liek mums pārtapt, tapt citiem loģiski. Mēs vienkārši pārtopam, un tie lielie saticinājumi mūs pārveido, un tas ir tā kā brīnuma pasakās. Un galvenais ir būt pašam, bet interesanti jau ir tas, ka mēs nemaz nezinām, ko nozīmē tas būt pašam, jo tas pats jau arī ir tik mainīgs. Un literatūrā īstenībā apslēptā veidā viss tiek pateikts. Piemēram, Raiņa, Antiņš, zelta zirgs, jā, kur ir tas baltais tēvs, tūkstošveidis, jā, kā viņš var pārveidoties. Vau, tas viss man pilnīgi šodien uzdzen skudriņas, jo tūlīt braukšu, ka Raspazīs māju. Viss traucos tālāk! Darbdiena pagājusi. Bija laba. Darbīgi, bet ļoti labi. Viss bija kārtībā. Tagad man doma tāda nopirkt puķis un mazu kūciņu un ievest vienai no kundzītēm. Viņai šodien dzimšanas diena, bet viņa slimo ar to slimību, ka visu zogu un tā tālāk. Līdz ar to viņai ļoti maz draugu. Es ievedīšu. Liekas, ka viņai bija šodien. Liekas, ka viņa tā teica. Bet īstenībā ļoti daudziem cilvēkiem, pie kā es strādāju, ir tā, datums pasē ir viens, bet īstenais dzimšanas datums ir cits. Tas ir tik interesanti. Tur visādi apstākļi, kāpēc tā ir noticis. Un daži pat nezina savu dzimšanas ne datumu, ne pat īsti vecumu. Tie ir tie kara laika bērni. Tā, bet ir tāda viena forša boda, dubultos. Un tur visādi žāvētie augļi. Es kaut ko sev uz mājām gribu nopirkt, tādu garšīgu. Paņēmu šādas te rozes, nopirku. Paņemt neko nesanāca. Un tās melenītes, lielogu melenes, jo vispār viņa ir alerģiska. Es nezinu, ko no kūkām drīkst, ko nē. Melenes ir tiešām tas, es zinu, ka viņa vienkārši pērk jogurtus ar melenēm, tātad melenes drīkst. Iebraukšu, atdošu un braukšu uz mājām. 2:30. Apstājos pie Aspazīs mājas un vienkārši saprotu. Nē, man nav kur steigties, man vienkārši nav kur steigties, un nevajag nekur steigties, jo, man iekšā visu laiku tā kā liekas,
Vīrs ir mājās, man ātrāk viņš jāpalaiž tā kā brīvs un tā. Jā, bet es nedrīkstu steigties, jo tas man arī ir jāizbauda brīdis pēc darba. Rekur, Aspazīs mājā tik daudz skaistu ziedu. Nu, nē, nekur nevaru steigties. Domāju, ieiešu Aspazīs mājā. Nē, nav. Aspazīs māja pirmdienās ciet. Labi, laižos tālāk, bet lēnām. Un arī šodien tā kundzīte man viena saka, vai mums jāsteidz, mēs līdz jūrē bijām aizgājuši. Vai, bet viņai ātri nesanāk, un viņa uzreiz jūtas vainīgi. Es viņai saku, nē, jūs savos 90 gados vairs nedrīkstat nekur steigties, un es arī nesteigšos. Mēs neko nevaram nokavēt, mēs varam tikai aizkavēties. Nē, nu jā, lidmašīnu var nokavēt, bet varbūt nemaz nevajadzēja aizlidot. Nu, tā var kaut kā mēģināt. Tā, lēnu garu braukšu pie tās gaviļnieces. Vienreiz man bija lūgums, pavisam nesen, nofilmēt Majoru mazo katoļu baznīciņu. Vispār godīgi teikšu, es pati šeit arī neesmu bijusi. Un izrādās tā ir Majoru Dievmātes bezvainīgās sirds Romas katoļu baznīca. Jā, tā ir tā. Skaista bilde, Dievmāte. Nu jā. Žēl, ka cieta. Un blakus brauc vilciens. Tā drusku sanāca, ka es tā kā saraustīju, ja? Klausieties, vārtiņi vispār ir vaļā. Nozīmē laikam, ka teritoriju var aplūkot. Un tās dārziņš, droši vien mācītāja mājiņa, tā mazā dzeltenā. Jā, nu var pasēdēt un izlasīt, kurās dienās strādā baznīca. Teiksim, tā ir atvērta. Nu jā, svētdienās 15 un svētku dienās 11. Un atvērta 2 stundas pirms dievkalpojuma. Lūk, Signe. Jā, mājās jānomazgā būs tagad trauki. Jā, nu, es tikko ierados, noņēmu parūku, ja tā drusku tā kā nospiests ir. Un vispār man beigušies visi līdzekļi, kaut kādi sakarīgie man šķiet. Tādi, ko smērē galvā. Bet man šodien izstāstīja viena sieviete, viena no manām kundzītēm, ka prosa esot ļoti laba. Un tieši jāvār ir tā. 4 reizes jānoskalo verdošā ūdenī, un tad jāvār 20 minūtes. Jāpalas, it kā tā prosa esot tāds dievēdiens. Izdzeršu te. Ir ingvers, nedaudz vērmeles un citrons. Tā drusku, un uzreiz piezvanīšu Olmai. Citādi, ja es nepiezvanīšu tagad, es droši vien aizmirstīšu pavisam, un tad viņi man atkal teiks, kur tu esi palikusi, vai tu esi apvainojusies, kas ar tevi noticis. Manai Olmai seriāls sākās, ne? Viņi tagad negrib, vēlāk. Ok. Drusciņi vēlāk, lai es piezvanot. Tātad, ko man ir Dievs atsūtījis pusdienās? Vakardienas cukīnī, kartupelis, olas gabals, dzeltenums tikai, jo manējie neēd dzeltenumu. Tad ir kurķīši ar lociņiem un krējums, un biezpienas būs klāt. Lūk, to man ir Dievs atsūtījis pusdienās. Starp citu, šodien uzvilku vēl šo pašu jau kaut kādu 3. dienu. Sanāk. Jā, tam dēļ, ka man likās, jā, šis jānonēsā, lai var, vēl šodien pēdējo dienu, lai var mazgāt šo rozā. Nopirku daceles, un ilgi nebija nopirkusi. Vēl rozīnes. Tagad melnu kafiju drusciņu enerģijai. Oi, vēl ir pārāk karst. Var tikai tā strēt. Bet vēl es vienkārši iedomājos. Par to, ka es stāstīju, bet tur īsti laikam nevar saprast, ko es ar to domāju. Par bālumu vasarā. Man arī, nu kā, sanāk man vienmēr likās tā. Obligāti jānosauļojas, lai būtu vasarā skaista.
Nu, tāds priekšstats tā kā liekas, jo tu esi brūnāka, jo skaistāk. Nu, tas ir, vai cik tu esi brūna. Un mums, laikam, latviešiem tas skaitās tā kā, nu, tas ir kaut kas tik labi, ja tu esi brūna vai brūns, kāds tu esi iesauļojies. Bet īstenībā mans lielais dēls ir ļoti skaisti. Viņam tas brūnums ārprāt cik skaists tādai. Nu, katram ir tas savs tonis, jo viņš nodarbojas ar airēšanu un kā uz ūdens. Gan ritīgi tā saulīt ķer. Bet šogad 1. gadu, es nezinu, man viena alga. Un laikam jau pagājuši, kad lēnām jau bija viena alga. Un tā man viena alga, ja kāds man saka, vai cik tu esi bāla. Nu, kāpēc tu ārā? Nē, es saku, seju ārā, bet nu ne jau tā, ka es tā tīši sēžu. Nesēžu vispār nemaz. Un vēl arī tas ir bijušas lāzē procedūras sejai. Tad pēc tam, nu, piemēram, arī te dažbrīd tā kā metas pigmentācija uzreiz no saules. Un tas man arī tā vienmēr, nu, ko es tur uzbāzīšos vai izbāzīšos, un līdz ko izbāzīšos, tā būs uzreiz raiba seja. Nu, tā kaut kā. Nu, ko es šodien darīšu tagad? Atpūtīšos. Gribu atvilkt kontūras. Kaut kādus savas lietiņas drusku padarīt. Un esmu tā arī iefilkus kontūras pabeigtajai mandalē. Un būs zimet jaunu. Jā. Un vēl es gribēju jums pastāstīt par vienu arī nodomu, kas man tēt ir no 1. augusta. Nu, ir tā, ka vasarā bieži sanāk dzert vīnu un alu. Un vai nu es kā vīnam saku, iedzeram šodien alu, vai iedzeram vīnu. Bet mans vīrs īstenībā ar vienu tā kā mazāk tajā gribēja iesaistīties. Tā kā viņš tiešām ir mana saprātīgā daļa. Un vēl arī tas, ka, nu, cik tad var, arī tas apnīk. Un pēdējā mans vīrs nopircis kaut kādu aknu attīrošo līdzekli. Es domāju, varbūt man arī jāmēģina. Tad es it kā no 1. nolēmu. Nu, līdz 25. Nu, tas datums tāds skaists un zīmīgs, un mēs varētu nedzert. Bet mums ir ārprātīgi garšīgs vīns. Jums parādīšu to kāds. Es nereklamēju nekādus alkoholus. Un starp citu, alkohola lietošana tā arī ir kultūra. Ļoti smalka, starp citu. Šodien ar to vienu savu sievieti runāju, viņai ļoti garšo džins. Jā, tieši džins ar ledu. Un dažreiz viņa atļaujas iedzert džinu, bet tādu ļoti labu. Tā, kafiju es padarīšu tomēr baltu. Kaut kā, ziniet, man garšo melna, kad ir ingvertas pulveris. Ja nav ingver pulvera, man negaršo. Jo ingver pulveris noņem kaut kādas tādas daļas kafijai, kas padara to maigāku, var sakot. Tas padara maigāku. Re, šāds. Te ir tā dāma, šūpolēs un rakstīts tā tad Rose. Var sakot, tā ir rožu avēnija. Un ļoti, var sakot, tāds garšīgs šis vīns. Un mēs nopirkām šo vīnu, lai baudītu tā kā kopā vakar ar draugiem. Bet rozā krāsā, bet draugi saka, mēs negribam dzert. Mēs negribam lietot alkoholu. Es domāju, ļoti labi, arī viņi negrib. Īstenībā to es arvien vairāk jūtu, un tādu domājošu cilvēku vidū, ka tā kā, ja ir iespēja izvairīties no alkohola lietošanas, tad varbūt vajag izvairīties. Jā, nezinu. Es tā domīgi par to, es īsti nesaprotu. Piemēram, cilvēku jaudas vadītāji vienmēr tā izsakās, ka viņa nedzer jau tik ilgi, nu, Laura, ja? Es vienkārši klausos cilvēku jaudu to kanālu. Viņa nedzer, man liekas, atkal varbūt tas ir garlaicīgi, nekad nedzert, jo man garšo šampanietis, piemēram. Garšo šampanietis, garšo vīns, garšo viskijs, garšo apsins pat augstos grādos, kas ir 60 vai 65 grādi, ja? Bet viss ar mēru. Jā, bet dažreizāk nav jādod atpūsties.
Paklausieties, kādas jums attiecības ar alkoholu? Kurš grib padalīties vai var padalīties? Jā, vispār. Un kādi uzskati? Jo es atceros arī Džilindžers. Vienreiz viņam jautāja par to pīpēšanu. Viņš saka, es nezinu, kāpēc man nepīpēt. Es nesaprotu, kāpēc man to nedarīt. Nu jā, tāpat arī, protams, piemēram, dažreiz neiedzert vīnu, vai dažreiz neiedzert alu, vai šampanieti, kāpēc man to nedarīt? Es tagad saviem dēliem saku, ejam ar suni. Es jau sagatavojos to, ka viņi tūlīt man čīkstēs, pīkstēs, ka viņi negrib. Ejam! Uzreiz atbild. Es tā pat kā ar ūdens šalti uzreiz. Nu labi, tad uzlikt cepuri un parūku un aidā.